Čau visiem! Paldies, ka esat te! Šodienas tēma ir par kaut ko ļoti svarīgu un iespējams arī mazliet mulsinošu, kā runāt par diabētu randiņos. Man pašam sākumā šķita, ka tas ir ļoti sarežģīti, kuram gan gribas stāstīt par diabētu, it īpaši, ja kāds tev patīk un tu nevēlies izskatīties savādāks. Bet zini ko? Es sapratu, ka viss ir atkarīgs no tā, kā tu pats uz to skaties. Tas var būt pat vienkārši un pat dabiski, ja dari to savā stilā un pēc sajūtas. Tāpēc šodien došu dažus padomus, kā randiņos sarunāties par diabētu un justies pārliecināti. Kad ir īstais laiks runāt par diabētu? Sāksim ar jautājumu, kas bieži mulsina, kad īsti ir īstais brīdis. Vai jāstāsta jau pirmajā randiņā? Vai varbūt jāgaida, līdz jūties komfortablāk? Godīgi sakot, atbildes nav viennozīmīgas. Tev nav nekas jāsasteidz, un tev noteikti nav par to jārunā pirmajā minūtē, kad satiekaties. Tas, kad atklāt savu diagnozi, ir atkarīgs no tevis un no tā, kā tu jūties šajā situācijā. Es personīgi gaidu, līdz jūtos pietiekami ērti, lai šo informāciju pastāstītu. Ja redzi, ka cilvēks ir ieinteresēts un tev arī nav vienalga, tad varbūt vērts to darīt agrāk, jo tas parāda, ka esi atklāts un patiess. Bet, ja vēlies to paturēt mazliet ilgāk pie sevis, arī tas ir pilnīgi normāli. Tu labāk par jebkuru citu zini, kad ir pareizais brīdis. Vienkārši un nepiespiests ievads. Tad pienāk tas brīdis, labākais veids, kā par to runāt, ir vienkārši un mierīgi. Vari teikt kaut ko līdzīgu. Starp citu, man ir diabēts, tas nozīmē, ka man regulāri jāpārbauda cukura līmenis un jāievada insulīns. Bet viss ir kontrolēts, un es jūtos labi. Šis ir veids, kā tu dod cilvēkam informāciju, vienlaikus parādot, ka viss ir kārtībā un ka tas nav nekas tāds. Ļoti svarīgi ir saglabāt vienkāršu un pozitīvu toni, šādi tu ne tikai nomierināsi potenciālo partneri, bet arī pats jutīsies drošāk. Ja diabēts ir daļa no tava dzīves stāsta, tad ir pilnīgi normāli to pieminēt bez drāmas un stresa. Esi atvērts jautājumiem. Dažreiz cilvēki patiesībā neko daudz par diabētu nezina, un viņiem var būt jautājumi. Nebaidies no tiem. Jo atvērtāks tu esi, jo vieglāk viņiem saprast, kā tu ar to dzīvo un kā tas ietekmē tavu ikdienu. Ir labi, ja tu vari paskaidrot, kā diabēts darbojas, lai viņi justos drošāk un saprastu, ka tas ir pilnībā kontrolējams. Piemēram, ja tev jautā, ko tas īsti nozīmē, vai tev ir jāpārbauda cukura līmenis visu laiku. Vari vienkārši izstāstīt, ka tas ir kā rutīna, pie kuras esi pieradis un ka tas tevi neierobežo. Tādā veidā viņi redz, ka diabēts ir vienkārši dzīves daļa, nevis kas ārkārtējs. Nemaini sevi vai to, kas tu esi. Ir svarīgi saprast, ka tev nav jāmaina savs dzīvesveids vai jārada īpaši iespējas, tādēļ, lai diabēts izskatītos foršs vai nevainojams. Esmu redzējis, ka daži cilvēki cenšas slēpt savas insulīna injekcijas vai cukura līmeņa pārbaudas, jo domā, ka tas izskatīsies dīvaini. Bet zini ko? Ja cilvēks, ar kuru tu esi, ir ieinteresēts un viņam tu patīc, viņam nebūs problēma pieņemt šo tavas dzīves daļu. Vari pārbaudīt cukura līmeni un injicēt insulīnu tikpat vienkārši kā citi dzer ūdeni, tā ir tava rutīna, un te nav jāizskatās neveiklai vai jāslēpt. Vienkārši dari, kas tev nepieciešams, un dari to ar pārliecību. Cilvēki, kuri saprot to vērtību un patiesi vēlas ar tevi būt, novērtēs, ka esi godīgs un atklāts. Pasaki, ka esi atvērts atbalstam. Parādīt, ka esi atvērts un gatavs atbildēt uz jautājumiem, var būt lieliska pieeja. Tas parāda, ka esi draudzīgs un par sevi pārliecināts, un tādējādi arī citiem ir vieglāk tev palīdzēt, ja kādreiz tas būtu nepieciešams. Tev nav jālūdz palīdzība vai jāliek citiem justies kā atbalsta personām, bet vienkārši zini, ka dažkārt tūmā esošie cilvēki var būt ļoti vērtīgs atbalsts. Piemēram, var izskaidrot, ka, ja kādreiz jūties slikti, viņi var vienkārši jautāt, vai viss ir kārtībā, un palīdzēt tev justies labāk. Bieži cilvēki, kas tevi mīl un rūpējas, paši vēlas palīdzēt, un, ja esi pret viņiem atklāts par to, kā viņi varētu tev palīdzēt, ja tas ir nepieciešams, var tikai stiprināt jūsu attiecības. Vienmēr atceries, tu esi vairāk nekā diagnoze. Un pats galvenais, atceries, ka diabēts ir tikai daļa no tevis, tas nav viss tavs es. Kad tu runā par diabētu ar kādu īpašu cilvēku, padomā, ka tas ir tikai mazs fragments no visas kopainas. Diabēts tevi neraksturo, tu esi kaut kas daudzkārt vairāk, ar visām savām interesēm, sapņiem, humoru, izjūtu un visu, kas tevi padara unikālu. Tāpēc, ja atklāji savu diagnozi, dari to tā, lai tas būtu tikai neliels fakts, kas papildina stāstu, nevis nosaka visu sarunu. Un, ja kādam ir īsti nopietna interese par tevi, viņam nebūs nekāda problēma pieņemt arī šo daļu. Paldies, ka skatījies šo video! Ceru, ka šie padomi tev palīdzēs justies brīvāk un pārliecinošāk, runājot par diabētu attiecībās. Atceries, tu esi foršs tāds, kāds esi, un diabēts ir tikai neliela daļa no tavas dzīves. Ja tev patika šis video un vēlies redzēt vēl, spiedi like,
Abonē kanālu un ieslēdz paziņojumus. Padalies ar šo video arī ar citiem, jo mēs visi varam būt viens otram atbalsts. Tiekamies nākamajos video!